Kārtējais perfektais metiens, tikai uzvars. Esam Mednieku festivālā šodien atbraukuši te tādas foršās sacensības starp visām komandām. Ķeram butus, šodien Aleks nekad to nav darījis. Paķersim kopā, pastīsimies, varbūt kaut ko jaunu iemācīsimies. Nepārmet! Nepārmet! A varbūt pārmet arī. A varbūt es paņemšu ārā, paskatīšos. Lūk, mums ir kolēģis blakus komandas konkurents. Un tur no rīta bija tāda vispār situācija, kad... Nē, tur viss bija kārtībā. Čalis nokavēja sacensības, bet pirms viņš nokavēja, man vienam kātam aizlidoja aukli pa gaisu, a visu sistēmu. Un viņš tagad... To līdz paņēma to būt arī. Jā, un es biju vienu nopirdis būtu dabūjis, piekabinājis tur klāt. Un viņš tagad pirms puses sundas dabūja visu to sistēmu. Un tur galā ir būti jau, jā, kūpināt, jau iztīrīt. Es jau domāju, kaut kas nav riktīgi, bet nu... Vējiem, paskatāt! Nu, reku, viņa mums ir tā laimīgā. Uzvar nesošā būtu. Tāds viņš mums ir plāniņš. Bet nu nekas, uz svēršanu piebarosim ar akmeņiem. Es domāju, ka kilograms būs. Makšķerējam mēs lūk uz šādā. Garnelītēm, jā? Vārītām. Izteikt viņām garšo vārītes tieši. Viņš nēd, jēls. Tei, tā kā jūrā jāmauns, paskatāties. Apskatāties, kas pats pols izmēr. Tei, jāmauns, riktīgi. Paskat, man te kaut kas laikam ar kolēģi būs. Tu redzēji? Edgar, tu redzēji? Man kaut kas notrūk. Ev! Mums ir notrūkus puses sistēma. Sistēma pārtrūk. Kas tev ir? Sistēma pārtrūk. O, jā, hairī. Jā. Tas bija noteikti no pretiniekiem. Tagad tu norēvi viss vai pārtrūk pa vidu? Nē, pārtrūk pa vidu kaut kas sistēma. Akal paltus. Akal paltus. Mēdzot. Vai nu valzirgi liepāji? Mēdzot. Tev ir? Man ir kaut kāds sistēmas, ja vajag. Sistēmas? Jā. Man vēl ir šitā, paldies. Vēl vien ir. Vēl vien atgūtā ir. Šitādas ir rekrutās sistēmas. Šādas te var iegādāties veikalā. Viņas jau ir sasiedz gatavs. Nopērkam. Paņemam tādas drēbes, lai mums nav nepaliekam slimi. Un rudenī, rudens mēneši tie pareizie, jā? Principā laikam, ka jā, ir, kas sēž visu vasaru, bet nu, cik es ar savu pieredzi divreiz gadā, kad mēs braucam, tad mēs braucām oktobra vidus, nu, līdz valsts svētkiem, nu, tas vēlākais. Bet tā tad, ja tu divreiz brauc oktobra vidū, tad tu nezini, kā pa vasari vispār. Kā pa vasari es nezinu, jā. Nu, bet ņemot vērā šodienas pieredzi, es teiktu, ka sūdīgi copi. Jā, tas ir ļoti. Šita, man liekas, ir kaut kāda tā sānas trauma, to, ko tu teici. Uz otrs puses ir. Tagad ir uz augšu iet, jo tad mums nes uz vienitu. Jā. Nu jā. Nu lūk. Uzmaucam virsū.
Uz katru āķi lūk krevetīti. Un šeit jau pirmās intrigas arī es dzirdēju. Uz priekšu vienam ir pieķērušās piecas. Un te jau uzreiz iet zēniem vaļā, ka nu... Laikam tomēr šmaucies, vai kā? Nu, netic neviens, bet nu... Kā jau makšķernieks sacensībās, ja vienam vairāk ķerās, tad viņš kaut ko vai nu nelegāli dara. Vai nu kaut kas nav riktīgi. Katrā ziņā viņš ir jānostučī. Bet, jā, lūk šāds te trubiņš, lai mums nesapinās tie āķi. Nodrošina to, lai viņi nesapinās. Nu, šeit gan ir sapinušies. Bet, jā, tas, kā pašam viņas siet, es visticamāk neparādīšu. Tāpēc, kad Aleks ir spinningotājs un kaut kā tā. Nu, lūk, ņemam un metam akal iekšā. Rekur izvārdi, mums komanda. Zvārdinieki atnes, reku paēst, brokasts, bomba. Labāk kā nekas. Paldies. Nu, lūk, jūs redzat, mēs panācām citā vietiņā. Ir mazāk, daudz mazāk tas zāles. Bija tā, ka bija drausmīgi, pilnīgi tā, ka bija jāgriež nost, bija patiešām vieglāk. Viņas te bija sastājušās, bija vieglāk nogriezt auku un pārsiet, bet ierakstat komentārā. Čaļi, kas brauc butēs, varbūt kaut kādas patiešām šāda lieta, kā tās zāles dabūt nost, varbūt vēl kaut ko redzat, ko es nepareiz daru, vai kā. Ierakstat komentārā, kā jums pēc jūsu, teiksim, pēc jūsu tās pieredzes, ar ko labāk, teiksim, tās zāles griezt nost. Nu, es redzēju Čalis Mauc ar Čalis Mauca nāzi, bet vai tas ir pareizākais, nu, makšķera auklā, ja es tādā ziņā domāju, ka varbūt viņi var satraumēt un pēc tam pats var pazaudēt to zivu, bet, nu, te tā jūras copa diezgan tāda, kā lai pasaka, tāda rupļa. Te arī, teiksim, tas, ka tur bišķi tās zāles virsū, es skatos, netraucē zēniem un met tā pat iekšā. Ezerā gan mēs uz asarītu un uz tādām zivtiņām parasti gan notīram. Visus tos āķus līdz pēdējam un tā, bet te šāds kušķīts, ka paliek, baigi daudz neko nemaina. Jūras zivtiņi, kā jau jūras zivtiņi. Daudz, kā pateikt, neizvēlīgāk. Ezerā mums viņas tāds cimperlīgāks. Jūrā viņas ir daudz tādas vairāk pa jēd, tad ēd. Ir! Šī te būs! Ai, nav bet ir! Atkal. Bet ir! Tā jau no otras puses atnāca. Ronis viņa galā! Ronis! Es jau neesmu arī piešāvies, tāpēc es pāriešu uz vienu makšķeru visi. Šitādos apstākļos, es domāju, lūk, mēs varam redzēt tālāk, piemēram, Čalis mēģina makšķeru savējo sadabūt apakaļ, redzi ūdenī. Man liekas, ka viņi met mieru, ne? Ā, viņi laikam met mieru. ja divas no trijām makšķerēm pakās, jūra paņēma savu devu. Nekas. Mēs pa sacensībām esam dzīvojušies. Ir bijis tā, ka nulis ir. Un ko izdarīs?
Jāmet tikai, nu. Varbūt pieķersies. Lielāka iespēja nekā krastā kaut ko noķert. Ne? Iedomājies, kāds tur bardaks notiek apakšā, tie viļņi, pasties kādi. Tā kā veļas mašīnā. Tā zivs šā vai tā? Tā zivs šā vai tā? Tiek pie tās savas ēsmas un kaut kā izdzīvo. Paskaties, viņai tāda ir ikdiena. No rīta piecelies, viss jau iet uz riņu. Tā neiet gan. Paskaties, pat sievietes makšķirē. Var pafilmēt, pafilmē. Nu... Šī laikam nebūs copa priekš Aleks, bet tiešām. Es saprotu, ka šodien arī tie apstākļi tādi. Lūk, es rekur iemetu tur. Nu jau mana aukla jau ir aizgājusi pilnīgi tur. Kaut kādas traumi ir un kaut kas... Jāturpin pludināt. Varbūt kaut ko uzpludināsim. Nekas līdz galam jau jāiztur ir. Līdz galam jau jāiztur ir. Sienamies un sienamies, griežam un sienamies. Ir cilvēki, kur atpūšās, citiem smagi jāstrādā, bet nu katram savs darbs šajā dzīvē. Kaut kā baigi stulbi, tikko tikai iemet. Bet... Ne, no kur? Ev, kamer? Aparatūra tavējā, viss zem ūdens, Edgar, viss ir beidzies. Tā kā pēc tsunami. Viļņi, vējš, smiltis, lūks, piņķerējums, zāles. Šodien ir ekstrēmi. Mēs turpinām cīnīties. Jau trimmerējā to savējo. A, ne? Jā. Tas jau tev bija virsū, vai tu viņu dabūji? Nē, dabūji. Tev bija vēl viens fiš. Kas tas ir? Liec klāt, tā ir atvēmtā kaut kāda, bet pasties zutīts. Skaitās, liec klāt. Bāz vēderā iekšā, tajai būs smagāk. Cemers! Ai, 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 ai. Var jau visādi. Jā, varības zivs ir. Var, jā, šī sistēma viņa pa 2 eiro. Pa 2 eiro. Ir pa 2,50. Jeb trinīts bija, cik bija? 2,50. Šitā te vispār pavadiņa, jā. Viņa ir vispār neizturīgāka pa to pa eiro 70. Tām sarkanajiem. Tā ir mierīgiem laikapsākļiem. Es iešu pārsiet atkal. Es iešu pārsiet. Anna, re, kur šitais te ir tas? Krist, re, kur šitais ir tas? Viņam atlods tās ūsas. Teorijā tu viņu iemet, viņu iedurās. Un tad, kad tu vēl cārā, tu ķipa piecērt un viņš atlods vaļā. Tev nāk un tev riktīgi ienkurojās, nu, jā? Nu, baigi jau ne. Pēdējā reizē bija arī atāķējies vaļā. Nu, viņš atsimrotot to viņu spēku. Viņš vienalga atspiež tā zāli tik daudz, ka viņš viņu atspiežoja. Atceties, man visticamāk tādu nevajadzēs. Ja tā tev pavadīs nāklu. Es visticamāk, ka es nebraukšu būtēs, bet jūs pamācaties, paskatāties. Te čalis ilgāk brauc būtēs. Jā, reku, ir noķērs vienu būti un vienu zutu. Puspuvuši. Jā, bet normāli. Cik gadus tu brauc jau butēs? Nu, es kā trīs. Un tad es kāds droši... 30? Ne, ne, trīs. Un trīs vai četras gadus, nu tad droši vien, ka 10 līdz 15 reizes esmu bijis butēs. Un tad jau ir kāds 100 butus noķerts? 100 butus droši vien ir? Noteikti, jā. Bet šitās jau ir plauktiņas. Mēs viņus saucam par plauktiņam un metām atpakaļ.
Plaukstiņas, jā? Jā, bet šajā satiksim. Lielās ir? Nu, cik tad ir lielā? Lielās ir normāls pannas. Pananītas. Uz pannas, jā? Jā, jā, jā. Bet nogriez asinos. Nē, nu varbūt jau rudenī tu saki, kad nav jau tā, var nu, trāpīt, ka nav arī tā zāle, jā? Nu, ir, viņa pārsvarā viņa nav zāle. Pārsvarā, ka nav zāle, jā? Jā, jā, jā. Jo, saka, nu šitādi jau, nu viņa jau motin tāda reāla darba, tā copi ir tā pie viņiem jau. Viņi jau arī. Jā, nu ja nebūtu sacensības, būtu grūti sev nu, pierunāt, teiksim, cīnīties šitādos apstākļos, lai dabūtu butīt. Nu vieglāk ir patiešām. Tā ir mazo plāno plaukstiņu. Ģimene nepamanos. Jā, tas gan. Rekur izlobīsim tā, lai riktīgi, nu vispār, nu butīt, nu vairs jau nevar vairāk, jā? Vairs jau, nu ko tad vēl tev butīt? Nu ja tev es tev mutē nevar ielikt, es tev var tikai pamest stuvāk. Lūk, šāds te kumāsīts. Fantāliši. Tas ir viens, divi. Un rekur trešajam arī, jā, uzliksim virsū atkal kaut ko svaigu, kā jau jebkurā copē. Liekas, ka ja uzliek svaigu, tomēr ir labāk. Smaržo vairāk, zivtiņi pienāk pārtālu. Šitā. Kādreiz centos baigi noslēt āķim galu visam, ka kādreiz karūsiņās arī gāja. Obligāti slieciņai vajadzēja āķim galu noslēt un tā. Bet kā tur ir, man liekas, jau nemaz tie, kas tur ar fīderiem arī sēž, viņi jau baigi tur nemaz neslēt man to galu. Man nav neausis. Tā gan tur... man ir sveša politika. Fīders, jā. Nu lūk, jūs redzat, kāda ir jūra? Pret noteikumiem. Kā bija rakstīts nolikumā? Jā, Zemceļa. Drīkst tikai līdz celītim. Tikai līdz celītim drīkst. A tur protests, tīrākais protests, vēl cārā lapa rakstam. Čiriks ir protests. Pasties, tur ir šitā, a drīkst līdz celītim. Kas nav saprotams? Pilsvalu ir. Uz piesnieku rakstīs. Nu, ja tā ir protests, varas ir kaut kāds. Oligārki! Tas kaut kāds atsaldētais. Teorētiski pareizi tas ir, jo mēs nevar pārmest pāri sēkliem. Bet nu... Un viņš pārmet un viņam ir a**ķi, jā? Nu, varbūt, ja viņš tur ir vairāk. Filmētājs man nebeidz. Piekasīties par to, kad viņas esotais sēklīš, tik tāls nevar aizmest, tik dziļas nevar iebrīst kā tas zēns, bet man tak ir sims. Pamēģināsim, kā ir. Ja dziļāk pamēģina iebrīst un no teienas... Bišķi tālāk bija! Kājas pilnīgi savs. Paši gali! Uzliksim tagad uz beigām tādu lielāku. Kaut kādu. Tādu. Patīrīsim.
tad mēs... Oh, šī pati tāda, ka mēs... Paši varam notiesāt. Nekādu jau vainu. Veikalā pirktās. Pašam jau grūti šī tāda sarakta, kā sliekas dārzā. Bet tā vairāk neēdīšu, vienu tikai apēd. Varbūt šo vēl. Nē, tu jau arī ēģi gribu, ne? Nē, nu garnelīte kā garnelīte. Es būtu būt, es gan pienāk. Es nezinu, ko es tam Neptūnam es izdarīs. It kā neko. Tīri, ne mēs te kaut ko mēslojam. Nu šitos pamatam, bet tas jau kājā. Tīri izdzīvošanai. Tīri pamatam. Vienkārši, kā to saka, pamatam vienkārši dzīvniekam. Nu, tīri izdzīvošanai, lai rauktu to sugu. Bet, lūk, viss vācās nost. Paliek tikai čempioni un līderi. Nezinu, pie kuriem mēs šodien skaitamies, eži. Bet... Mazās. Tad būs. Es iet garām, uzreiz ķerās. Uzreiz ķerās? Jā. Ā, tad es fiks met iekšā. Viens čals gāja garām, jā, un pēc metiena viņš teica, labs metiens, Aleksa. Jā. Kurš gan cits sunim asti cels, ja ne pats, bet kaut kādu vismaz uzstāvu par šodien. Un vēl raidījuma sākumā 360 uzgriez. Un uz celīti nosēdināja. Tas ir labākais. Šodien, jā? Šeit, pie Aleksa laižumā, jānobeidz mums šī epizodīte, ko es varētu pateikt par šo... Nu, rezultāts mums tur šodien neizpalika, un tur nav startība, kurš tu esi, vai pēdējais, vai tur kaut kur, es nezinu kā. Bet, nu, bija daudz čaļi, kas palika pa nulēm, līdz ar to visiem būs vienāds punkts. Skaits par to attiecībā uz kopvērtējumu, kad ņems visus tos sportveidus kopā. Mūsu kolektīvam mēs diemžēl baigi nepalīdzējām, bet nu jā. Pēc šodienas es sapratu, ka Aleksam īsti nebūs būtis ne šodien, ne rīt, ne parīt. To atstāsim čaļiem, kuriem patīk tādu štēlu un man īsti tādu neiet pie sirds. Iziesim vēl ātri ar filmētāju, pamēģināsim kaut ko no paša pasākuma. Pasākums ir foršs, cilvēki ar ģimenēm, sirsnīgi forši pasvinās. Tā kā iziesim, tur vēl kaut ko no tā pamēģināsim jums parādīt. Fiksi un tikai uzvaras. Būs tagad sāksies mums rudenī sacensību laiks. Arī Aleksis piedalīsies sacensībās, līdz ar to būs jums lielāks ieskats no tādām lielāka līmeņa sacensībām un no Rīgas ūdeņiem. Pagaidām, čau un līdz nākamajai reizei.
Thank you.